Re! Viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Kurzemē debesis pakāpeniski skaidrojas un vispirms par to, kāda braukšanas apstākļi. Tad braukšanas apstākļi valsts lielākajā daļā ir apmierinoši, bet sliktāka situācija ir vietām Ventspils apkaimē, kur uz autoceļa veidojas tā saucamais melnais ledus. Bet atsevišķi ceļa posmi tāpat arī Kurzemē valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos galvenokārt Latgalē ar apgrūtinātu braukšanu. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē vēl valsts ziemeļos starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā sākot no valsts dienvidu austrumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņu zona. Stiprs un intensīvs, tāpat arī ilgstošs lietus un arī slapsnieks ir gaidāms Latgalē, bet vakar pusē un arī tuvākajā naktī jau daudz viet ir gaidāms slapdraiņas. Tas, protams, dienas otrajā pusē arī apgrūtinās braukšanas apstākļus. Un vakar pusē daudz vietu uz autoceļiem veidosies aplidojums un arī braukšanu apgrūtinās stiprie nokrišņi. Dienas laikā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no plus 1 līdz plus 2 grādiem. Dienas pirmajā pusē valdošais būs dienvidu austrumu puses vējš, bet vakar pusē tas iegriezīsies no ziemeļa austrumu puses. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, gaisa temperatūras vārstās ap plus 1 plus 2 grādiem, līdzīgi tā saglabāsies arī dienas laikā. Dienā mākoņu būs daudz un pēcpusdienā arī Rīgā ir gaidāms ilgstošs lietus. Vakar pusē lietu un pievienosies arī slapsnieks. Līdz ar to arī Rīgā gan ceļi, gan ietves.